Sveiciens visiem! Šodien mēs ar Tomu teic, esam iznākuši Rīgas ielās. Es atbalstu savu draugu. Toms ir izsludinājis savā Instagramā. Kas tas ir? Konkurss? Nē, bet kā to sauc? Nu, to, ka tu aicini cilvēks fotografēties. Es cenšos ielīst citā nišā, kā to es varētu saukt. Nu jā, un es atbalstu to Tomu, vienkārši pasaucu viņu safčēt man bildes, tā kā šodien tad mēs te par Rīgu bišķiņu iziesim aplīti, safčēsim smukas bildes, nofilmēsim kādu smuku video kadru, tā kā iekārtojies ērtāk, laižam gaisā un redzēs, ko mums atnesīs šodien. Tā, ir pagājušas kaut kāds 10 minūtes, mums jau piesējās apsargs par to, ka mēs fočējam pie Zietauveriem, tā kā, ja jūs ejat tur, kur tur, kā tu šitā te, šitā, te, ja jūs ejat te fočēt, tad, principā, jāsaskaņo viss ir, tā viņš mums teica, nu labi, beigās jau viņš mums tur atļāva fočēt, bet, nu kas ir cilvēkiem mūsdienās, es nezinu, tā kā, Man šķiet, kas tik ļoti slikts var notikt, ja mēs safčējamies pie ēkas, es nezinu. Jā, es nezinu, kā tev šķiet? Kā nekas. Ja nu vienīgais mums ir jaunais kanāls, viņš aizdegās. Tu beidz nolikt. Es tikai smēju. O, skatos, a? Skāvēt. Vajadzētu. Es man liekas, ja ilgstos šitā te iet un turēt to kameru, normāli pleciņu var uzkričāt. Ama Kines taču toreiz vienā vlogā teica, ka viņš esot gājis pie masieris, un tā viņam saka, ka ķipa, o, klausies, tu tā labā pusi tāda ritīgi savilka, diez no kā tas ir. Jā, tā varētu būt. Šitās ir, zin kā, tās arotu slimības, tad šitā ir viena no arotu slimībām. Mugur, pirmkārt. Mugur. Mēs visu savu. Jā, tieši tā. Tā kā kačēt plecs, pirms nodarbojoties ar kaut kādām šitādām aktivitātēm, draugi. Tā darbojās profesionāls fotogrāfs Toms teicis. Šties kā viņš? Izvaro dabu. Bļiņ. Tas nav eko, Tom. Sorry. Tagad? Es te tā ceju pa parciņu, skatos, kas tad te? Tas tā, ka tas slavenais fotogrāfs Toms teicis! Vai ne? Čau visi! Labi čau! Labi čau! Es eju prom! Īstenībā nezinu, kāpēc, bet Toms man ir atvedis uz uzvaras pieminekli. Rekur. Saulīt. Pamazām jau sāk krāsoties, jā. Kamēr Toms tur baigi fočē man. Man jāsmaid, jā? Baigi varbūt man šitā jānastājas. O,
Tagad jāizgriež ce... Oh. Jā, tā kā atbalstīt savus draugus, laimē, nelaimē, un visās citās blēņās. To man tagad būs ļoti daudz sekotāji, es tā ceru. Skat. Nākos du šeien īstenībā es nemaz necerēju, kad šāda te saulīte uzspīdēs, bet apskatoties, draugi. Ļoti labi, ļoti labi. Redzēs, ko mums šis vakars atnesīs tālāk. Zini, kas ir itīgi stulbi? Es laik gribu skatīties te ekrānā. Es, nu, tā kā, zini kā, es pavēršu to ekrānu pret sevi, tā kā runāju. Tev jāskatās ir objektīvā, bet es laik gribās skatīties te ekrānā. Jā. Tad es pēdējā reizē, kad es filmēju, es atklāju to, kad es sev redzu tajā ND filtrā. Un tad uz sevi vienkārši skatos visu laiku tajā ND filtrā. Tādā veidā, nu tā kā tu engage'o labāk un neskaties ekrānu. Arī sanāca ātri pacelties, bišķiņ palidot uz to pusi, ātri sataisīt bildes, un tu jau redzēji, kāda bija pēdējā bilde. Es redzēju smuku. Jā, te var ielikt. Iepludot. Es te ielikšu lejā, tur, aprakstā. Ā, nu arī tur var, jā. Jā. Links uz Tomu Dairdi būs lejā aprakstā, draugi. Jā. Bet īstenībā mēs runājam par to, cik jābūt apzinīgam Rīgā, lidojot ar dronu. Ka nedrīkst īstenībā lidot, bet bišķiņ jau var. Jo, ja gribās, tad bišķiņ var. Vai ne? Jā, nesam. Bet nu neriskējiet. Neriskējiet it īpaši kaut kādās ļoti sensitīvās vietās. Piemēram, pie Zētorņa. Jā, piemēram. Būs var tā kā pacelt, mums. Var pacelties šajā pusi Daugavā un pēc tam lidot uz Zētorņa. Opsties vienkārši tīk labi tur izskatās. Jā. Jāpamēģina forkajā ievlogu. Šobrīd filmēju 4K. Īstenībā, ja tā baigi izstiep to roku, nemaz nav tik ļoti liels tas krops. Nu labi, ir īstenībā baigi liels, bet... Ja tu sev redzētu to, tu jau redzēsi. Nu man būs profila bildi, ja? Sazīmēsim kaut ko. Ko veiksmīgi esam dabūjuši kadrus, kas arī bija padomā. Ceru, kad sanās ļoti labi. Saulīte uzspīdē tieši īstajā momentā. Vispār ļoti smuks vakars tepat Rīgā. Tā kā, jā, liels paldies Tomam. Reku, viņš tur fočē, atrada kadriņu. Nu ko, vēl bišķiņ izies nedaudz pastaigāt un tad jau dosies mājās. Diena tuvojās savai izskaņai, ļoti forša foto pastaiga ar Tomu, safučē man ļoti smuks bildes, es tā ceru, nu ir smuks, Toms jau mums profesionāls tāds fotogrāfs ir. Jā, paldies, ka skatījies šo video, noteikti neaizmirst piesakot man Instagramā, YouTubeā, Facebookā, visur citur, linki būs lejā aprakstā, Toma Dairada arī tur patās. Tā kā tā, tiekamies atkal nākamreiz, visiem foršas bildes, video, siltu vasaru, bez lietas, tiekamies atkal nākamreiz, draugi. Čau. Peace! Tom, tu redzēji jau no EOS R5?
prezentāciju? Es redzēju, jā. Kāds tev domas par šo kameru? Tīri simpātiski. Labi, ne? Jā. Pirks? Es tikko nopirku. R5? Bet, nē, Z6. Nu, labi, Toms ir Nikon Džeks, tā kā nespīdzināšu viņu ar Canon jautājumiem, bet... Bet, ja man nebūtu stik, tad es gan būtu nopirkts. Jā, jo kamera ir diezgan spēcīga. Viss tur tagad ārdās īstenībā internetā par to, ka, nu, spekulē, protams, par to pārkaršanu. Jā, bet tas jau tikai uz 8K, vai ne? Nē, uz visiem modeļiem. Nopiet? Jā.